Re! Viss ēters ir te! Pumpuru dzelzceļa stacija ir rekonstruēta un pārmaiņas piedzīvojuši arī celiņi, kas ved līdz vilcienam. Tādēļ, lai šeit nokļūtu, cilvēkiem ir nepieciešams īpašas iemaņas. Ar esošo situāciju ir neapmierināta Dzintra, kas novērojas, ka pēc rekonstrukcijas darbiem vecais ceļš gar dzelzceļu ir izārdīts un normāli pa to pārvietoties nav iespējams. Tādēļ viņi jautā. Pumpuros pēc dzelzceļa rekonstrukcijas darbiem ir daudz grūtāk nokļūt līdz stacijai. Netiek kopta dzelzceļa mala, tur ir nobraucis traktors, bet agrāk mums tur bija ceļš, pa kura gājām uz vilcienu. Ziemā to pat izšķūrēja. Kādēļ tā? Lai saņemtu atbildi uz Dzintras jautājumu, sazinājāmies ar Latvijas dzelzceļa pārstāvi. Tad kā tur īsti ir, kāds ir tas iemesls, kādēļ šis te agrāk esošais celiņš ir nolikvidēts? Pirmkārt, tas agrāk esošais celiņš nav celiņš, bet tā bija iestaigāta taka vietā, kur viņa galīgi nav paredzēta. Attiecīgi sakārtojot šo teritoriju, tika arī sakārtot dzelzceļa nodalījuma josla un likvidēt šīs te nelegālās vai arī esošās, bet nedrošās pieejas stacijai. Taču kā nāks, gadiem iestaigātā un izmantotā taka tik pēkšņi kļuvusi nedroša. Paaugstinot peronus vairs nav iespējams un nedrīkst tāpat šķērsot sliežu ceļus, tā kā to varēja darīt agrāk. Ja? No drošības viedokļa, ka peroni ir augstāk un viņiem ir jāpiet apkārt līdz tai vietai, kur ir pieejas un celiņi izveidot speciāli šķērsošanai. Tā kā vecā taka šaipus sliedēm ir likvidēta, nolēmām apskatīt, kas notiek sliežu otrā pusē, un secinājām, ka cilvēku drošu pārvietošanās ceļu bieži vien nemaz nemeklē. Meklējot risinājumu, kā tad cilvēkiem nokļūt līdz vilciena stacijai, mēs sliežu otrā pusē atradām šo ceļu, taču izskatās, ka arī tas nav gana labs. Jo izskatās, ka vilciena sliedes cilvēkus pievelk kā magnēts, un šeit, 20 metrus tālāk no celiņa, ir jau iestaigāta jauna taka.